Pēdējo gadu laikā Ķīnas sadarbība ar Austrumeiropas un Centrālairopas valstīm ir ievērojami pieaugusi. Eksperti atzīst, ka sadarbībai labs, vēl straujāks attīstības potenciāls. Tādēļ Rīgā tiks veidots īpašs sekretariāts, kas koordinēs vienotas transporta attīstības sistēmas izveidi ar Ķīnu un pārējām Centrālās un Austrumeiropas reģionu valstīm. Kā viena no konferences tēmām, par kuru sprieda transporta ministri, bija konteineru vilcienu un maršrutu attīstīšana starp Ķīnu un Eiropu. Latvijas pārstāvi prezentēja Latvijas integrēto piedāvājumu tranzīta koridoru efektīvai izmantošanai, jaunu kravu plūsmu piesaistēju un ar vien plašāku loģistikas pakalpojumu attīstībai. Daļa Ķīnas delegācijas bija ieradusies vizītē Ventspils ostā, kuru iesklātienē iepazīstināja ar brīvos sniegtajiem iespējām un ieguvumiem, strādājot ar kravu pārvadājumiem Skandināvijas virzienā. Tāda savienojuma, kāds ir Ventspils ostai ar Zviedriju un tātad ar Skandināvijas valstīm vienkārši nav. Ja? Tas ir īsākais un regulārākais savienojums. Katru dienu mums prāmis ir tikai 11 stundas līdz Nīneshamnai, kas ir blakus Stokholmai, un tālāk jau visi ceļi uz pārējām Skandināvijas valstīm. Un mums prātā ir ļoti labi iespēja Ķīnas kravām, kas ar dzelzceļu varēja tikt atvests, jo, kā izteicās Ķīnas pārstāvis tikko mūsu sarunā, tad viņu vizītes viens no mērķiem ir atrisināt jautājumu par konteineru vilcienu, kustību uz Latviju. Ja? Mēs sakām, ka Rīga, protams, ir laba pilsēta, bet tās iespējas, ko piedāvā Ventspils, ir daudz konkurētspējīgākas. Ja? Protams, ir vēl jautājums par lieliem attīstības projektiem, par Ziemeļu ostu, ko mēs vienmēr esam piedāvājuši un arī turpinām piedāvāt. Iespējams, ka arī kādreiz šai jomā mums veiksies un atradīsim investoru. Pašreizējā tendence kravu pārvadājumos ar prāmjiem ir tāda. Samazinās tranzīta kravu plūsmu no Rietumē Eiropas austrumiem, taču pieaug pārvadātās kravas Skandināvijas Baltijas līnijās. Turklāt pēdējā laikā ir palielinājies kravas prāmju attiešanas skaits uz Skandināviju. Un tieši šiem virzienam sadarbībā ar Ķīnu ir potenciāls. Jebkurā brīdī, jebkura krava, kas ir saistoša Latvijai, Ventspilī, Liepājai, Rīgai, ir ieguvums priekš valsts. Šī situācijā, pieņemsim, mēs skatāmies uz Skandināvijas tirgu, kurš ir iespējami viens no risinājumiem priekš tieši šo te austrumu virzienu kravu piesaistes, ko mēs varam nodrošināt kā sadarbībā ar mūsu partneriem, jo prāmis viens pats, nav spējīgs paņemt šo te produktu ar savu prāmi kapacitāti kā viens pats. Ir vajadzīga sadarbība ar Railways, ar dzelzceļu un sadarbība ar transporta industriju, kas veic šos te kontekstu, shipping logistikas vai mēs saucam loģistikas konceptu pārdošanu tirgu. Tātad pamatā visam ir, protams, jāsaprot, ka šīs kravas, viņas ir būtiskas, viņas ir kā produkts, kas varētu nākt caur Baltiju, caur Latviju šī situācijā no austrumiem uz Skandināviju. Šī nav pirmā dažāda līmeņa Ķīnas amatpersonu vizīte Latvijā un arī Ventspilī. Interesi par sadarbību ir. To, ka viņi regulāri ierodas, Latvijā un arī tā skaitā Ventspilī, tas ir svarīgi. Tātad viņiem tomēr interesi ir un no mūsu puses jāizdara viss iespējamais, lai mūsu piedāvājums būtu konkurētspējīgs. Satiksmes ministrija akcentēja. Latvija saredz Ķīnu kā jaunu partneri kravu plūsmu diversifikācijā. Konkrēti šobrīd galvenais Latvijas piedāvājums sarunās ar Ķīnas partneriem bija Baltijas un Ziemeļa Eiropas valstu tirgiem paredzēto Ķīnas preču izplatīšanu no Latvijas noliktavām. Latvija ar Ķīnu apspriež arī konkrēts ar loģistiku un loģistikas centru, kā arī termināļu izveidas projektiem. Turklāt sadarbības izvēršana ar Ķīnu ļaus kompensēt Krievijas kravu plūsmas samazinājumu. Ar to Sančs Edgars Indriksons, Kurzem televīzija.